Labs vakars visiem! Labvakar! Labvakar! Pamazs mums tautas vēl 30. Es domāju, ka ieturēsim tradīciju un 5 minūtes pagaidīsim, tad 19:05 sāksim.
Labs vakars vēlreiz visiem. 35 cilvēki esam. Piektdiena tomēr laikam dara savu. Pirms sāksim, tā, kad man vakar bija, vakar piezvanīja elektronisko sakaru pilnvarotās personas un lūdzu jums nodot šādu tādu informāciju. Sakarā ar to, kad izskatās, ka ir ļoti liels cilvēku kursantu pieplūdums, elektroniskie sakari ir izdomājuši, vispār man ir dzirdēs tā ceru, nevis vienkārši runāju tāpat pat ar sevi. Dzirdat? No, es tev dzirdu. Vienkārši tāpat runā, man liekas. Paldies. Tātad, ņemot vērā, ka viņiem ir tikai 10 datori, tātad vienlaicīgi viņi var tikai 10 cilvēkus eksaminēt. Līdz ar to viņi pieņēmuši lēmumu sadalīt visu dienu vairākās grupās. Tad elektronisko sakaru mājaslapā, ja jūs ienāksiet, redzēsiet, ka tur jau ir sadalītas 5 grupas. Tātad, un tā doma ir tāda, ka viņi lika nodot, ka viņi plāno atbilstoši tam, kā jūs iesūtīsiet savus pieteikumus, tā jūs tenīs grupās sadalīt. Tātad pirmie 10 tā ir pirmā grupa, kas iesūtīja, otrie 10 tā būs otrā grupa un tā tālāk un tā joprojām. Un vēl liels lūgums viņiem bija jums, kaut vai arī tur rakstīts, ka pieteikties var nedēļu pirms, ņemot vērā lielo cilvēku skaitu un ka katru cilvēku nepieciešams apstrādāt, ka tur ir konkrēts cilvēks tikai, kas ar to dara, ka viņam nav pierasta tik liela plūsma. Ļoti lūdza nevilkt garumā un, ja ir iespējams pieteikt maksimāli ātri, pieteikties, lai viņiem paliek laiks, tas ir tas, ko es jums iepriekš teicu, lai viņiem paliek laiks sabīdīt visu, saorganizēt, visus kursantus salikt, visu dokumentāciju sakārtot ar viņiem. Tātad lūdzam nevilkt. Uz vakardienu bija, ja es tagad nemaldos, 38 kursanti pieteikušies, kas manā skatījumā ir pamaz. Mums vajadzēja būt vairākiem. Līdz ar to tie, kas nav paspējuši, lūdzu nevelkam garumā, sūtam pieteikumu un, piesakamies un viss būs kārtībā. Kādam ir jautājumi par elektronisko sakaru daļu, par eksāmenu pieteikšanos, kādam, kas varbūt nav sanācis vai kaut kas nav skaidrs, droši varat jautāt pašlaik tagad man. Jautājums, vai tagad, kad viņi tiks sadalīs grupās, vai ir iespējams arī, kad šo eksāmenu, teiksim, nodot kaut kā darba dienas beigās, nevis tā, ka tikai darba dienās, darba laikā, dienas vidū? To es nemācēšu atbildēt, bet jebkurā gadījumā iesūti pieteikumu un ar tevi visdrīzāk sazināsies klientu daļa viņu. Un tad tu viņiem pajautā par pēc darba dienām, gluži neesmu pārliecināts, pēc darba laika. Varbūt tu vari pamēģināt uzzvanīt viņiem. Tur ir telefona numurs arī var pamēģināt. No, ja viņi atbildēs, jā, jo viņi tādi pēdējos gados tādi diezgan iedomīgi tur ir. Nē, nav tik traki. Ir, man ir bijusi pieredze ar viņiem profesionālajā līmenī. Tāda, redz, varbūt profesionāli. Vienkārši man ir speciāli atvainājuma diena jāņem, lai eksāmeni kārtot. Es sapratu tevi. Par darba dienu, pēc darba dienas beigām nevaru to neko ne jā, ne pateikt, jo pašlaik viņiem ir kāreiz līdz 5, tad tas grafiks izlikts. Teorētiski es varētu pamēģināt noskaidrot, bet tad es tikai čatā kaut kad pirmdien varētu ziņu iemest. Pirmdien mēs tiekamies, tad pirmdien man būtu informācija. Kurš tur Petris laikam vēl teica, kaut ko jautāja? Vai man izlikās? Kaut ko jautāja paralēli vēl. Ok, tad jautājumu nav, tad visiem viss ir skaidrs. Ir kāds, kurš vēl nav pieteicies? Vai visi esat pieteikušies jau? Nu, labi, ok. Pirmdien pieteiksies. Skaties, pirmdien šodien, principā tur vienalga elektroniskais paraksts uz e-pastu un aizgāja. Tu atcerējos, pareizi tev tas. Tavā brīnišķīgā diena, kad paliek 16 gadi, jā. Tā, kāds bija čatā vēl jautājums? To nesanāks kārtot. Ja nesanāks, tad droši var arī nākošreiz. Nākamais eksāmens būs pēc 3 mēnešiem. Sanāk 1. otrdienā mēneša, tā ka tur arī droši varēs pieteikties un kārtot. Ok, tad turpinām. Tad, kā runājam pagājušo reizi, turpināsim iet cauri biļetēm.
Tā tad... Vai man bildīti visi redz? Ideāli. Bišķi lielāku uztaisīt. Tā visiem viss ir skaisti. Šitā ir labāk, ja? Ok. Nu, pa lielam ir tā, kad spriežot pēc tā, kā bija pagājušoreiz, man radās ļoti tāda dziļa pārliecība par to, ka lielākajai daļai te jau viss ir kārtībā. Tāpēc mēs varētu pamēģināt mazu eksperimentu. Iet cauri biļešu atbildēm, un jūs mums varētu stāstīt, kāda ir pareiza atbilde. Mēs varētu diskutēt ar jums. Nevis tā, ka mēs jums sakam atbildi, bet jūs pasakat, kāds droši pa vienam mikrofonu ņemam un sakam atbildi, kāpēc tas tā šķiet, un par viņu tad padiskutējam. Tas, man liekas, varētu būt tāds foršs eksperiments. Ok, der? Klusums visi nobijušies šausmās. Nu, es varu uzreiz pateikt, B būs atbildi pirmajam. Jo? Jo nemainās pretestība. Caur rezistoru pretestību plus 1 ohms ar strāvu 0,5 amperi. Kāda būs rezistora pretestība, ja strāva palielināsies 1 amperi? Tieši tā, tad rezistora nominālā vērtība pretestība ir 1 ohms. Un vienalga, cik daudz elektrību caur viņu laiet, viņam kā bija 1 ohms, tā viņam tas 1 ohms arī paliek. Nominālā viņa vērtība. Viņa nemainās no kā. Šis ir visiem skaidrs, kāpēc? Vai kādam nav? Un ja kādam kaut kas nav, tad droši arī sakat, ka man nav skaidrs. No, kādam viļņa garumam atbilst frekvence 100 MHz? Drošāk. 0,1. Nē, nu, tur to 300 bija jāņem. Jā. Tad jādala. Tātad 3 dalam ar 100. 100. Tātad 300 izdalam ar 100, sanāk mums 3 metri. Jā. Tātad 300 dalam ar 100, mums sanāk 3 metri. Pareizi atbildi ir 3 metri. Tātad viļņa garums ir 300 dalam ar frekvenci. Kuram izdevās paskatīties to, ko Juris atsūtīja par tām izstarojuma klasēm? Kādam sanācis? Ārsti to mikrofons ir ieslēgts. Ārsti pamēģina mikrofonu izslēgt. Jā, paldies. Tātad, sāksim varbūt ar to, kuram šķiet, ka viņš zina, kas par modulēto signālu ir uzzīmēts apakšā. Nu, apakšā ir frekvences modulācija. FM modulācija, tieši tā, FM modulācija. Un Tad atkarībā, tad, ja mēs skatāmies pēc izstarojumā klasēm, tad tas būs F2A. Foxtrot 2 alfa, tieši tā. Jā. Kādam ir citas idejas, vai visi piekrīt? Tad atceramies, ka frekvenču modulācija, kas mums mainās frekvence. Un te mēs ļoti labi varam novērot, ka mainās frekvence dažādos laika brīžos. Un tādā veidā tad tas signāls tiek modulēts. Un pareizi pateica, ka frekvenču izstarojuma klase pēc tās tabulas, atceramies, ir Foxtrot 2 alfa. Kāds varbūt uzreiz var pateikt 1 alfa 1, kas ir? Telegrāfs. Jā, tieši tā, CW telegrāfs. Šo tā arī, vai kāds varat atcerēties, tad 1 alfa 1, alfa 1 alfa ir telegrāfa izstarojuma klase. Nu, tad jau pie viena varēja paprasīt arī to Juliet 3 Eko. Eko. SSB. Ļoti labi. Tā. 50 Hz, bet es nevaru paskaidrot, kāpēc. Kurš var? Ir kāds, kurš var paskaidrot? Nav neviena. Šodien žēl mums Matīsa nav, viņam ļoti patīk skaidrot. Viņš varētu šo izskaidrot. Man liekas, bija Matīs. Kā lūdzu? Man liekas, ka bija Matīs. Bija Man liekas, arī redzēju Matīs. Matīs var. Varētu būt Plus sēž, stāsti, kāda tā 100 formula herci. pamatā ir. Un pēc tam... Latvijas formula F50, 2F.
C variants. 100 herci. Matiņās esot formulā. Tā ir. Nu, kurš? Matīs, tad tie tiešām te nav? Laikam Matīsa nav. Viņš fonā klausās. Nu, labi. Tur tā pamatformula ir sinus 2pi reiz t. Un ja mums ir... Juri, uzgaidi bišķi Ingus tev. Tas ļoti čarks. Tā kā 100 herci domās. C variants. Ingus, tu dzirdi mūs? Jā. Tev Jā. ļoti čarks, nezinu kāpēc. Kaut kas tev mikrofonu nav kārtībā. Nu, tagad dzird. Un tagad bišķi labāk, jā. Nu, kaut kāds 100 herci tur varētu būt. Nu, C variants. Nebūs īsti pareizi. Nebūs? Nu, Juri patās. Tā pareizi atbildi jau izskanēja. Tad formula mums ir sinus 2pi reiz f reiz t, tad reiz frekvence reiz periods. Un ja mums tagad ir 2pi, ja pamatā ir 2pi un tagad mums ir 100pi, tad attiecīgi, lai mēs noskaidrotu cik mums paliek tas, cik mums tas skaits ir palielinājies, mums vienkārši šeit acīm redzam ir nevis 100, bet 50, jo 2 reiz 50 ir 100. Nu, tad, ja vienkārši mēs to formulu uzrakstītu tādā uz papīra, tad viņa būtu sinus, iekavās 2pi reiz frekvence reiz periods. Un tad, ja es pareizi tagad atceros, tad, ja mēs gribam dabūt ārā no šī to frekvenci, tad mums ir vienkārši tas simtnieks jāsadala uz 2, un mēs iegūsim to frekvenci, jo tas paliks pāri tas F. To droši vien var smuki uz papīra uzrakstīt, kā tas izskatītos matemātiski. Ok. Es neatceros, vai tā formula ir tajā lapā vai nav standarta. Kāds var pārbaudīt, ir viņa tur? Vai Matīs aizmirsa viņu ievietot? Nu, ja nav, tad tā formula ir, kā pareizi Juris teica. Vai Juri nosauc viņu vēlreiz visiem, lai pierakstīt var tiem, kas nav? Jā, jau čatā ir, jau ierakstīt. Jā. Okay. Tā, labi, nākošais. Aprēķināt līdzstrāvas ķēdes jaudu, kura tiek izkliedēta uz rezistora R2. Ja E mums ir 50 volti, R1 ir 10 ohmi un R2 ir 90 ohmi. Tad kas tas būs? Tas būs 45 volti. Ir kādi citi varianti? Juri, kā tev šķiet? Man gluži tā nesanāk, bet tur vajadzēja šoreiz gan mums jāņem formulu lapu. Man sanāca savādāk, varbūt es kļūdos, jo es bieži kļūdos. Tas ir normāli. Nu, kāds varbūt pastāstīt par to risinājumu ceļu, kā risināja? Jo, redziet, es nebaidos kļūdīties, es piedāvāju jums arī nebaidīties. Droši. Savādāk stāstīšu es un atkal izstāstīšu muļķības. Jā, droši Arturs roku pacēla. Jā, mums ir pretestības minētas abas divas, mums ir zināma voltāža. Mēs varētu izdabūt ārā attiecīgi strāvu, kas būs I vienāds U pret R. Voltāža mums ir 50 volti, pretestība mums ir 100 ohmi kopā. Un tad sanāk 50 līdz 100, sanāk 0,5 ampēri. Ja mēs runājam ne par 5, taču, jā? Jā, vispārēji. Jā, viss tik tālu ir, man liekas, ļoti labi. Ļoti labi.
Jā, vienkārši man likās, ka nekas nenotiek, ka pilnīgs klusums, nē. tāpēc es arī tā pārjautāju. Viss kārtībā. Tā, un. Jaudē vienāds, attiecīgi pēja vienāds ūreizī. Spriegums, pagaid īstenībā, jā, sprieguma kritums mums te vajadzīgs taču reizi uz katra elementa. Tātad mums jādabū arī spriegums ir uz katra elementa. Uz R2 attiecīgi. 25 vati kopējā. P vienāds U reiz I, U ir 50 reiz I ir 5. Jā, tas attiecīgi 25 vati. Un tad. Mums vajag dabūt to sprieguma kritumu uz R2 un U ir vienāds, U ir vienāds I reiz R, vai ne? I ir 0,5 un R2 ir 90. Attiecīgi ir, tad tas ir 45 vati. Volti. Un Ir vēl 2,5 vati. īsāks ceļš tur. I kvadrātā R jauda. Nu, jā. Ja pārveido pareizi, jā, tas sanāk. Bet, kā redzam, ka pietiek 0,25 reiz tiem. Cik tur bija 90 ohmiem. Tad jau kaut kas sanāk. Īsāk sakot, pietiek ar to, ka zinām U ir vienāds I pret R, un tad var izvilkt ārā īsākā vai garākā ceļā. Un tad īsumā atbilde mums būs 22,5 tādā gadījumā. 22,5. lielākā daļa netapaskaidro. Vienkāršākais variants, kā rēķināt, ir paņemt to formulu lapu, un pirmais solis, jo es domāju, ka bija skaidrs, tur aprēķināt, cik mums ir strāvas stiprums. Tas bija viegli aprēķināts, ar 100 jāsadala tas 50, un tad var aprēķināt, cik volti ir uz to R2, atkal pareizinot to strāvas stiprumu ar pretestību, un pēc tam pēc jaudas formulas varam sarēķināt to. Tad tas sanāk mūsu, atvainojos, man galīgi nerunājās šodien klepus. Tad jaudas formula, tas mums ir P ir U reiz I, jā? Pareizes, nemaloju. Lūk, tad attiecīgi pareizinam to, cik mums tur sanāca. Tas 45 reiz 0,5. Jā. Un iegūstam 22,5 vati. Ok, labi, ejam tālāk. Šo mēs ņēmām. Jā, un šitais bija man tas fails, kur es bišķiņ iebraucu pauzās, bet, es domāju, ka līdz ar to visi tagad zina pareizās atbildes, kā šitais jārēķina. Tad kāda būs atbilde? 100 pikofarādi tieši. 100, jā. Varbūt kāds var atkārtot vēlreiz, kā to Es varu izskaidrot, kā es viņu izreķināju. C2, C3 saskait kopā, tas ir 200, un C1, tas ir 200, tad 1 dalīts uz 200 sanāca 0,005, un tas pats arī jāizdara to C2, C3, tad 1 dalīts uz 200, 0,005 saskaita tādu pašvērtību, sanāk, līdz pateikšu, 0,01, tas ir farādi, un līdz ar to sanāk pikofarādi, B, 100 pikofarādi. Jā. Yes. Es gan nesaprotu, kāpēc vajadzēja pārveidot pa farādiem. Pēteris kaut ko gribētu. Viss ir pikofarādos, tur jau mums nav tādas matemātikas darbības, ka būtu jāpārveido beigi. Viss ir vienās mērvienībās. Bet ja vienkārši, ja tu 1 dalī uz 200 sanāk 0,005, un kad saskaitāms 2 vienāds vērtības, rezultāts ir 0,01, un atbildēs, ja tas nav, tad vajag vienīgais, kas šeit, ja ir 2, tad var šmaukties mazliet, kad
vienkārši ja visi abi ir vienādi, tad mierīgi var sadalīt uz pusēm un būs gatavs. Kaut kā tā, jā. Jā, Pēteris gribēja kaut ko pateikt, droši Pēteri. Es gribēju teikt vienkārši, tur viens dalīt uz kaut ko tašu tāda, vienkārši ir tāda pieredze. Ja ir, atcerieties, ja kondensātori virknē saslēdz, vienmēr kopējais būs daudz mazāk. Un ja ir vienādi kondensātori, būs vidējais aritmetiskais. Ja būs 2 virknē pa 200, vidēji būs tad 100 uz pusi mazāk. Ja būs 3, tad būs jāpadala uz 3. Tieši tā. Jā, paldies. Tas ir vienkārši tā, tā. Paldies. Jā, ok. Labi, ejam tālāk. Šo papētīt izdevās. Juris vakar pagaida, bet pirmdien stāstīja par visu šo. Kāda ir un funkcija, ka es neatceros, kāda mums pagājušoreiz bija, tagad ir vajadzīga un. Pagājušais bija vai, man liekas. Vai bija, vai. Kurš pacēla roku, nevar redzēt. Kurš pacēla, droši runājot, neredzēs. Nav neviens pacēlis roku jau vairs. Aha, nobijās. Vai šo var kā vēlreiz paskaidrot, kā var iegūt šeit atbildi? Juri, droši. Mēģināšu izstāstīt. Šito gan var atrast arī internetā ļoti viegli, bet tā elementāri tas ir. Tātad mums ir jāskatās, kāda kombinācija rodās no A un B. Iedomājamies, es pat nezinu. Tagad nenāk labs piemērs prātā, bet mums ir jāskatās, un dzīvē mums vienmēr ir tad, kad ir gan viens, gan otrs. Vai mums ir tad vai nu viens vai otrs. Arī šajā gadījumā drīzāk varētu teikt vismaz viens. Un attiecīgi skatāmies, ja mums 0 un 0 ir 0, tā tad neviens nav, tad rezultātā ir 0. Ja mums šeit ir 0 un 1 un rezultātā atkal ir 0, tad jau mēs varam pateikt, ka tas nav vai. Tāpēc, ka, vismaz viens jau mums ir, tad 0 ir. Tad tas jau pats pa sevi pasaka. Otrā gadījumā, nākamajā piemērā mums ir A ir 1, B ir 0. Arī šajā gadījumā ir vismaz viens, tātad vai, un atkal ir 0 rezultāts. Tas nozīmē, ka šī nav vai, pilnīgi noteikti. Un savukārt, tad, kad mums ir abi 2, tad viņš nostrādā dabonam viennieku. Tad varam secināt, ka šī funkcija ir un. Savukārt, ja skatāmies otro variantu, tad nav neviena, tad ir 0. Ir vismaz viens, parādās vieninieks. Ja ir pirmais nav otrais, tad atkal nav. Un ja ir abi 2, tad tas mums liekam ir kaut kāds ekskluzīva or vai kaut kas tam līdzīgs, vai ne? Kasīts pacēla roku, viņš izstāstīs, kurš tas ir. Nē? Viņš gribēja pajautāt kaut ko. Es varu pastāstīt, laikam. Super, jā. Jā, te ir, skaties, te ir 4 piemēri. Katrs piemērs raksturo uzvedību, tās loģiskās schēmas. A un B ir ieejas, un tad ir izējas kolonna. Un tad mums ir 4 varianti, un jāatrod to, kas atbilst loģiskajā funkcijai un. Loģiskā funkcija un saka mums to, kad viņa būs patiesa, tikai gadījumā, ja visi elementi ir patiesi, visas ieejas ir patiesas, tad tikai tādā gadījumā būs izēja patiesa. Attiecīgi, variants A mums der šeit, variants B nedara tāpēc, kad otrā rinda arī ir patiesa, C arī nedara. Tikai A faktiski der. Ja mums ir loģiskā funkcija vai, tad viņa ir patiesa gadījumā, ja jebkura no izējām ir patiesa. Ieejām, jā. Ieejām, jā. Jebkura no ieejām ir patiesa. Tad vienīgais variants, kad viņa nebūs patiesa, kad tas nebūs vai, ir tad, kad ieejā visas ir nulles faktiski.
Jā, bet varbūt var pateikt, kas bija tas B, kurš no tiem, jo tie populārākie ir un vai, bet ir vēl visādi ekskluzīvi. Es nedomāju, ka tur ir kaut kas domāts, varbūt tur randomā vienkārši sarakstīti cipariņi. Nu arī iespējams. Nav svarīgi, jā. Kad tās minimizē tās loģiskās kartes, tad tur jau var būt jebkas sarakstīts. Jā, es par šito neiedomājos, es gribēju saskatīt tur loģiku. Bet droši vien, ka nevajag arī tā darīt, kā es darīju, vajag ņemt un skatīties, kurš sakrīt. Un tos un vai, tā kā stāstīja Edgars, ļoti viegli var identificēt. Vienkārši, ja ir kaut viens, tad tas ir vai, un ja izējā mums ir pozitīvs, bet ja mums sagaida, ka abi ir, abiem jābūt, tad tas būs un. Nu, kā grūti pastāstīt, vieglāk droši vien uz pirkstiem būtu, bet es ceru, ka var saprast. Nu, ja nevar, tad par šito jābūt ir daudz visādiem video. Edgars ļoti labi izstāsties, jā, tad šī gadījumā tā suni ir, ja abās ieejās ir vieninieki, tad izējā būs vieninieks. Tas ir un jābūt gan tur, un tad ir izējā ir vieninieks. Edgaram ļoti labi sanāca pastāstīt. Paldies tev, Edgar. Tā. No. Es zinu šito. Malacis, es arī. Jo, man liekas, pat stāstīja, kāpēc, ne, pagājušo reizē, kā tu to atcerējies. Nu, kurš pastāstīs, kurš paskatīsies tabulā ātrāk? Kaspars? Līkni būs šim te filtram. Nu, droši, jūs tā nekautrēties šodien. Kautrīgi visi. Man liekas, daudz vienkārši grib čatāji pastāstīt, neizrunāt. Nu, tur sanāk A variants, A līkni, zemfrekvences filtrs. Jā, zemfrekvences filtrs. Tieši tā. Es jau pat čatu biju īstenībā, jā, pievēris man viņš. Piedodiet, nepamanīju, ka jūs to rakstat. Jā, tad šis te ir zemo frekvenču filtrs. Tā ir A rakstura līkne. Es vienlaicīgi čatu neredzu un vienlaicīgi nevaru redzēt čatu un ar jums runāties. Nu, labi, kaut kā risināsim. Nu, kas tā par bloku schēmu? Nu, tur Bloku schēma ir raidītājiem. Tur ir raidītāja schēma, un tur viņš prasa bloks 1, nu, tas ir ģenerators, signāla oscilators, tad sanāk B variants. B variants. Tieši tā, oscilators. Tur arī jāskatās, ko jums Gunārs sūtīja tās bloku schēmas, un tur viss ir skaidrs. Tātad pareizi atbildēt. Atcerās, kas tas par raidītāju ir? AM. Nu ko, ejam tālāk. Tā, tagad atkal atvēršu čatu. Tātad kā pareizi jāveido reizstacijas iekārtu sazemēšana? Droši. Par to mēs runājam nevienu reizi, tā ka droši uz priekšu ātri atbildē. B variants. Vai milimetru šķērsgriezums, tieši tā. Kāda ir samīgā dabīgā zemējuma veidi? Jā, pie gāzes nedrīkstēja, pie kabeļiem nevarēja, nu, pie dzels sētas, nē, jā, tad C. Arī C. Jā. Tātad, kura no telpām ir paaugstināta elektrobīstamība? Telpa ar strāvu vadošu grīdu, metāla klonu un dzels betonu. Ceturtais arī C. Šiem jautājumiem es atļaušu diezgan ātri ieskrīt cauri, tāpēc, ka man liekas, ka nav ko laiku zaudēt uz viņiem, jo to mēs jau esam izrunājuši. Tad, kura no ir sevišķi elektrobīstama telpa? Sevišķi mikrotelpa, C, arī pareizā atbilde. Tātad, kuru zēku jumtiem nedrīkst stiprināt masu atsaites? Par nesošajām konstrukcijām. Mēs drīkstam tikai pie nesošajām. 4 ohmi. 4 ohmi ir elektroiekārtu dabīgā sazemējuma pretestība. Cik cilvēki? Vismaz 2 cilvēkiem. Vismaz 2 cilvēkiem. Ar ko drīkst dzēst elektroiekārtas? Ogļskābās gāzes. Ogļskābā gāze.
Sazemē maģistrāli pievadus iet vertikāli piekus ārējā sienas, kādā augstumā jāievieto to metāla caurulē vai 2,5 metri. 2,5 metru. Tieši tā. Visi augstāk minētie. Visi augstāk minētie ir individuālai pamataisat līdzekļu iekārtām līdz 1000 voltiem. Indikātori, didaktiskie cimti, pārbaudīt montāžas instrumenti ar izolētiem rokturiem. Ar kādu prefiksu var sākties Latvijas radioamatīru sacīju izsaukuma signāls. Tas ir skaidrs visiem. Yankee Lima. Nav neko tur jāsaka, ilgi jādomā. Kā pa burtiem jānorāda izsaukuma signāls un kurš noraidīs? Yankee Lima 8, Eko, Sierra, Delta. Delta, tieši tā. Tātad pareizi atbilde būs Yankee Lima 8, Eko, Sierra, Delta, B variants. Kādā nolīvkā lieto saīsinājumu CQDX? A variants, citu kontinentu. Tātad TX, tātad citi kontinenti, tālie sakari, tieši tā, 2 metru FM atkārtotu uztveršanas un radīšanas. 600. Frekvence atšķirās par 600 kHz. Šis laikam nebija iepriekš jautājums, mums viņš ir pirmo reizi. Tad 2 metru josla, tas ir 100. Cik ir 2 metri, kurš var pateiks aptuveni? Ko tieši vajag? Frekvence. 144. Tātad, 144. jā. Tad FM atkārtotā uztveršanas raidīšanas frekvence mēs atšķirība ir 600 kHz starp viņām. Šo atceraties, 600 kHz. Kā jūs atbildēsiet cita radioamatīra kopēju izsaukuma signālu, kuru izsaukuma signāls ir Lima Yankee Tango X-ray un jūsu izsaukuma signāls Yankee Lima 9 Mike Echo? B variants. Kurš? B. Otrais. B. Otrais. Tātad no sākuma, ko izsaucam un tad kas viņu izsauc. Kādu sānu joslu izmantojam zem 10 MHz? Arī uzreiz automātiski atbilde. Apakšējo. Zem 10 MHz izmantojam apakšējo sānu joslu, jeb LSB, Lower Sideband, kurā no zemāk minētajām darbībām ir galvenā pirms kopēja izsaukuma raidīšanas. Jāpārliecinās, vai brīva frekvence. Pārliecināmies, vai frekvence ir brīva. Tieši tā. Ko Q kodā nozīmē QSL? Rādies sakara apstiprinājums. Tieši tā. Un QSO? Sakars. Sakars. Sakars ir QSO. Vienkārši jūs uztaisījāt sakaru. Viņš, kamēr vēl nav apstiprināts ar kartiņām, tikmēr viņš ir QSO, ko jūs apstiprinājāt, tad tas ir QSL. Ko no telefona sakaros nozīmē RS ziņojums 3.9? Ar grūtībām saprotams, bet ļoti spēcīgs. B variants. Jā. Kāpēc neviens nepaprasījā, kāpēc te tiek runāts par telefonu? Kurš var pateikt? Tāpēc, kad telegrāfā būs RST. Kāpēc lieto vārdu telefons? Tāpēc, kā balss. Balss sakari. Jā, tie ir angliski arī foni, tad no šā, kā saka, neapjūkstam. Mēs joprojām runājam par aizstacijām, bet viņam ir tāds arī termins, kad saka, ka tas ir telefona sakari. Ko nozīmē SSB? Viena sānu joslas modulācija. Viena sānu joslas single side band, jeb B variants. Vienas sānu joslas modulācija, single side band. Kura no sekojušiem zīmju kombinācijām nav Latvijas radioamatīru stacija? C. Jā, jo? Trūks cipars. Tieši tā, trūks cipara pēc Yankee Lima, jābūt ciparam obligāti. Kādā nolūkā drīkst izmantot amatieru staciju? Paši izglītībai. Tieši tā, bez materiāla labuma gūšanas, to atceramies. Tātad mēs, ja esam radioamatieri, mēs ar radiosakuriem nekādā veidā negūstam nekāda veida materiālo labumu. Kādos noskatiem diapazonu ir atļauts strādāt B kategorijas radioamatierim? D. D, tieši tā. 7 MHz drīkst, bet tikai CW vai Digital CW vai arī MGM Machine Generated Mode, jeb viss, kas saistās ar datora pieslēgšanu pie raidstacijas. Vai radioamatieris drīkst iedot raidītāju, kuram tehniski iespējama plašāka frekvenču diapazons nekā norādīts viņa atļaujā? Teiksim, vai jums drīkstat lietot raidstaciju, kurā var raidīt 14 MHz, kaut vai jūs 14 MHz raidīt nedrīkst? Drīkst izmantot. Izmantot drīkst, nedrīkst raidīt. Tieši tā. Tad drīkst viņu izmantot, bet tu nedrīkst raidīt tajās frekvencēs, kurās tev nav atļauts to darīt. Tad pareizi atbilde ir B. B. Nē.
Lai raidījumi notiktu Jā, attiecīgai kategorijai, tad pareizā A. Jā, tieši tā. Okay. Vai radioamatīrs var saņemt sodu? Var? Man jau, ka iepriekšējā te tā ir B. 5. Nē. Paga. Var saņemt. Tad ir C. C. Var saņemt saskaņā ar administratīvo pārkāpumu kodeksu. Kādos gadījumos amatieru stacija drīkst nodarbināt sakarus ar citu radioamatieru dienestu staciju? Tas ir B. B. Draud briesmas dzīvībai. Draud briesmas dzīvībai. Un tikai un vienīgi, ja cilvēka briesmas dzīvība ir apdraudēta. Kādus priekšnoteikumus jāizpilda, lai saņemtu A kategorijas amatieru stacijas atļauju lietošanas? Šis laikam būs, mēs varam apskatīt, bet šitādi jautājumi vairs nebūs. Nu, pārēpētīri loģiski padomājot, tā būtu kura pareiza atbilde? B. Tātad, lai es iegūtu A kategorijas radioamatieru atļauju, iesniedzu aizpildītu veidlapu un A kategorijas radioamatieru apliecības kopiju. Nu, ja tur prasīts ir radiostacijas atļauju, tad ir, kad ir apliecība, kad ir nokārtota, tad var arī... B kategorija, B ir pareiza atbilde, viss pareizi. Tikai vēl, tad pēc visiem jaunajiem vēl ir kaut kāda viena prasība, kāda uz A kategoriju? 1000 QSO. QSL. Sakaru apliecinājumu. Tikai šoreiz QSL. QSO visdrīzāk, lai dabūtu 1000 QSL-us, tev vajadzētu vismaz 3000 QSO būt. Nav gan, man tā ir 1700 sanāca. Man kaut kas pats apmēram, jā. Man bija vairāk kā 3000 tikai sanāca. Bet atkarībā bet man 90% ir ar FT8. Jā, ar FT8 ir augsts procents, jā. Jā, es vairāk balsī biju vācis. Es FT8 ļoti diezgan vēl atklāju, bet, jā, tāds ir. Jā, tie, kas raida tajā MGM modē, viņi ir vairāk tādi advancētāki, un viņi savus logus daudz vairāk augšuplādē uz lotu nekā tie cilvēki, kas to dara balsī. Tie, kas balsī strādā, viņi slinkāki, viņi tur. Man nesen atnāca apstiprinājums kontaktam, kas notika pirms 4 gadiem. Tātad cilvēks 4 gadus nebija augšuplādējis savus kontaktus. Es uztaisīju DX ar štatiem, man pēc 10 minūtēm atnāca QSL kartiņa e-pastā. Arī varbūt, jā. Kādi dokumenti fiziskai personai jāiesniedz, lai saņemtu amatieru raidstacijas ierīkošanas atļauju? C. Apliecība un maksājumam jābūt. Nē. Nē. Vēl ar iesniegumu vajag uzrakstīt. Jā, tad B. Tieši tā. Bez iesnieguma nekas nenotiek. Kurā frekvenču apgabalā 7 MHz B kategorijas radioamatieris var strādāt SSB režīmā? D. Nevienā nedrīkst. Nevienā nevar. SSB režīmā, šis jautājums ar odziņu, jo SSB režīmā mēs strādāt nedrīkstām, tikai MGM. Nu, šis ir skaidrs. Eiropa 1, ASV 2 un apakšai pa 3. Āzija 3, tieši tā. Tā, šis ir. Pauzīti vajaga? Nē, vismaz man nē, es nezinu, kā pārējiem. Kā ir? Varētu. Nu, tad uztaisam, cik 5 minūtes pietiks? 10? 5. 5. Labi, tad bez 10 esam atpakaļ.
Nu ko, visi gatavi, varam turpināt. Paskatījos, izskrēju cauri. Šis vīlieti arī pietiekami viegli. Es domāju, diezgan ātri mēs tiksim galā ar viņu. Kā saka, bez stresa. Nu, ko sākam, tad strāvas stipruma elektriskā ķēde. Vienīgais, Jurija, paskaties, tur varbūt čatu piesaku, jo es kaut kā nevaru sadalīt ekrānu tā, lai man ir... Jā, labdies. Un es čatu vienkārši neredzu, tāpēc piedodiet man, ja varat. Tad strāvas stipruma elektriskā ķēdē mums raksturo kas? Ohma likums. Ohma likums, par ko mēs runājām daudz un dikti. Tātad strāvas stipruma ķēdē mums raksturo Ohma likums. Metāla vadītspējas pretestību palielinoties temperatūrai, kas ar viņu notiek? Pretestība palielinās. Jā, jo lielāka temperatūra, jo palielinās vadītāja pretestība. Tātad pretestība kļūst lielāka, sakarstot vai palielinoties temperatūrai. Kāda ir vadītspējas mērvienība? Siemens. Siemens, tieši tā. Tieši ir Siemens. Laikam neredzēs, tā mums labāk. Kāda elektriskās strāvas schēma ir vienāda? Tātad elektriskā strāvas schēma ir vienāda ar 100 mA. Kāda ir rezistora R? Tas, laikam, ir R1 pretestība, jā, R1. Nu, varbūt kurš tādu pamatu formulu var uzrakstīt, kā tad mums tas viss būtu tagad ar X-iem jārēķina. Var nerēķināt ar X-iem, jo tad tā kā diezgan acīm redzami, bet varbūt kāds var uzrakstīt, kā ar X-iem. Tā kā 100 mA, tad 100 ohmiem jau, bet tad, lai virknētu 10 ohmiem, tad jābūt C variantam, 90 ohmu. Tā kā 10 dalīts ar 100, dod 0,1 ampēri. Nu, atbildi ir pareizi, bet varbūt kāds var smuki to formulu ar X-iem uzrakstīt, kā viņi izskatītos, lai var pareizajās vietās salikt vērtības un aprēķināt to R1 ar matemātiski. Es matemātikas skolā slikti mācījos, bet es zinu, ka šo ar X-iem rēķina. Jo mums ir tad tikai jāzina ohma likums un viss. Nu, jā. Un tikai jāuzraksta formulu. Nu, tiem, kas Jā, man patīk tā atbilde. Tur bija čatā. Šādas un līdzīgas schēmas diezgan daudz ir. Tad var to piefiksēt, kā to dara. Ok, tad tikām galā, ja? Tā saprotu čatā tur. Juri, viss kārtībā, ja? Atbildi ir? Jā, viss ir. 90 ohmi. Ļoti labi. Kāds ir aptuvenais elektromagnētiskā lauka izplatīšanās ātrums gaisā? Vienmēr mēs runājam par aptuveno, mēs arī to arī jums minējām. Kurš varbūt pateikt, kāds tas ir? Bija 10.9. 10.9. Tieši tā. Pareiza atbilde ir 10.9. Vienīgi jāskatās, lai kādā uzdevumā, es neatceros, vai šeit tas bija vai kaut kur citur, kad bija metrs sekundē. Arī tāds variants eksistē, un tad attiecīgi tā pakāpe ir cita. Ok, dodamies tālāk. Ļoti interesants uzdevums. Kuri no signāliem 1, 2, 3 vai 4 amplitūda ir 10 volti? Nu, skatāmies grafiku. Viens. Man liekas, ka nav viens. Kurš var pateikt? Es domāju, tur ir 2 vai 3. Un man pareizā atbilde ir, ka tas ir. Es teiktu, ka pareizā ir A. Nav tādas. Tās redz vēl, kur tas domā, ka tas ir viens. Pirmais, jā, numur 1. Nu, kurš var izskaidrot?
Nu, tad, ja mēs skatāmies pirmajā, tad mēs redzam plus 5 volti, tad mīnus 5 volti signāls svārstās amplitūdā, nu, tad amplitūda tad saskaitot no augstākā līdz zemākajam būs 10. Sanāk tagad trešajā variantā ir 10 voltu amplitūda. Nē, pagā. No. Tas ir pa vidu, tas kā sanāk. Jā. Tas nebūs īsti. Nebūs. Te jau 4. Jori, tev viedoklis ir? Man vienmēr viedoklis bija, ka tas ir otrais. Man arī. Nu jā, otrajā izskatās 10 un minus 10, tad tas ir īstais. Tātad mēs grozamies ap tiem 10 voltiem, līdz ar to tā amplitūda ir 10. Nav tā, ka viņi tur summējas. Tātad viņi ir 10 abos virzienos. Tad viņi ir. Tad, jā, pareizi atbilde ir atbilde numur 2. Un te ļoti interesants. Ļoti viegls no vienas puses, bet ļoti interesants. Kāda frekvence būs grafika attēlotajam signālam? Tātad, kā mēs aprēķinām frekvenci, cik ir 1 hertz? Periods dalīts uz to laiku sekundēs. Sekundēs. Tātad 1 hertz būs 1 svārstība sekundē. Šeit, ko mēs redzam? 10 milisekundes. Un tātad, cik reižu sekundē nosvārstīsies? 0, Nu, ja viņš tev 10 milisekundēs nosvārstās vienu reizi, cik reizi viņš nosvārtīsies 10 sekundē? Vienā sekundē. Cik milisekundžu ir sekundē? Tur nebūs milī, mikro. Mikro, piedodieties, jā. Mikro tur ir. Jā, es arī aizrunājos, piedodiet. Mikro, pilnīgi pareizi. Tātad, cik būs? 10 kHz. Padomājam. 100 kHz varētu būt. Tā 10,5 pakāpē skatās. 10 kHz ir pareizi atbilde, jā. Tad 10 bija? 100. Jā, 100, ok. Vienkārši jums jāsaskaita, cik svārstības notiks 1 sekundes ietvaros. Tātad, cik es jau pagad atkal sajaucu. Mikro sekundes ir sekundē. Kur ir jau ielikuši atbilžu variantu 10 minus 6. Tātad, jā, vienmēr sakot, tie ir 100 kHz pareizā atbildē. Droši vien, ka tur gribēja saskatīt to, ka tur tas svārstību periods jāsaprot, cik garš ir. Un tas svārstību periods tas viennieks jāsadala ar svārstību periodu, un tad iegūst to vērtību. Bet, te laikam lielākais tas izaicinājums ir saprast, cik tās nulles ir nepieciešams ar tā pakāpēm. Cik ir mikro, cik ir milī, cik ir kilo. Pie tā bišķi jāpiestrādā, kurā gadījumā cik būs. Kas par modulāciju ir attēlota tagad? Amplitūdas. Amplitūdas. Te mainās amplitūda. Līdz ar to tā ir amplitūdas modulācija. Pilnīgi pareizi. Tad mainās attālums. Lai visu laiku manu kursu redzat, tad mainās attālums amplitūda. Tad kāda būs kopējā kapacitāte šiem kondensatoriem? C. Ir kādi vēl varianti? Vēl varianti? Jā, pareizi 0,5 tur jau vajadzēja. Sapratu savu kļūdu. Jā, tātad pastāsti, kas tur kā bija jārēķina, jau atradi kļūdu. Es viņus vienkārši saskaitīju, bet viņi ir virknē, nevis paralēli. Un tas nozīmē, kas ir jādara? Tur bija jāsaskaita un jādala uz pusi. Jāsaskaita un jādala uz pusi. Sanāk 0,5. 0,5
pikofarāti. Pilnīgi pareizi. Šo mēs arī jau bijām izrunājuši. Tātad atbilde ir zibenīga. Inverters. Inverted V. C pareizi atbilde. Apgrieztais burtiņš V. Inverted V. Kāds ir pieļaujams minimālais vada šķērsgriezums tīkla auklām? Arī uzreiz zibenīga atbilde. 0,75. Kāds spriegums atļauts autonomiem elektrotīkliem? Telpās paaugstinātu bīstami 42. Un kāda materiāla atļauts izgatavot sazemējumu kontūra elektrodus? Pagad, tu izlaid vienu jautājumu. Trešo. Jā. Kā izveidot mākslīgo zemējumu kontūru? EB. Elektrodus ar metināšanu pievieno horizontālajiem maģistrāliem, 0,5 dziļu metru, un pēc tam maģistrāli apbar ar zemi. A few weeks ago, I got a message Kā izveido mākslīgā zemējuma kontūru? that I... Tad interesantu vai paga. Nesteidzamies. Atvēršu savu pierakstus. Te pareiza atbilde būtu Gunārs. Viņš pateiktu, ka labam zemējumam vienmēr galam ir jābūt ūdenī. Un šo atceramies. Zemējumam galam ir jābūt ūdenī. Tātad zemējumus, ja mēs taisam, tad viņiem ir jāsasniedz gruntsūdeņus. Tad pareiza atbilde būs A. Tātad mākslīgais zemējums ir līdz gruntsūdens līmenim. No kāda materiāla izgatavo sazemējumu kontūru? D. Pilnīgi pareizi. Tātad tas ir tērauds ar vai bez cinka pārklājuma. Tātad atkal stiprinām tikai pie jumta nesošajām konstrukcijām visus mastus un atsaites. Pieļaujama pretestība dabīgā ir 4 ohmi. Kā jārīkojas? Arvi, Jā. es atvainojos, ka tev pārtraucu. Varam atgriezties pie 3. Jā, es tagad te lasu 1, 2, 1, 4 punkts. Mākslīgo zemējumu kontūrus var izveidot, iedzenot zemē elektrodus līdz pastāvīgām grunts ūdens līnijām. Pēc tam horizontāli ar metināšanas veidot maģistrāli 0,5 dziļumā, kur pēc tam apvērt ar zemi. Tātad sanāk B. Bet šī gadījumā ir tā, ka B gadījumā šeit nav nekas par gruntsūdeņiem teikts. Nu, ir mazliet mulsinoši, man arī liekas. Jo te vienkārši viss šitais te B atbildes pēc tā, kas rakstīts te pēc noteikumos. Nu, pa lielam vajadzētu būt gan A, gan B pareizais atbildes variants apkopojums. Bet dar jau tikai viena atbilde. Jā, bet ir tikai viena atbilde. Starp citu, labs jautājums, es viņu tūņās. Nu, redzi, tajā B ir tikai daļa, un A ir tikai daļa no darba. Nu, kā viss kontūrs kopā būs gan tie elektrodi, gan arī tas, ko izdara B. Nu jā, primāri jāsāk ar tiem elektrodiem. Tas ir pats nosacījums ar horizontālu. Jā, jo ja viņš nebūs ūdenī, tu viņu arī rakt, cik tu gribi, viņš nestrādās. Nu, es būtu izvēlējies A. Nu, mēs arī pagāju visus klārējos kursus, visiem teicām, kas ir pareizi A. Ļoti labi, ka tu tā pamanīji. Tad, es starp šo jautājumu uzdošu šo elektronisko sakaru tiem. Nu, jau garantīs, ka šis jautājums vēl joprojām eksistē. Varētu būt, ka viņš ir izņemts ārā, jo viņi ļoti daudz... Šīs jau ir diezgan vecas, man liekas. Jā, jo daudzus jautājumus viņi nekorektos ir izņēmuši ārā. Tā. Bet man ir drīkst pārtraukt, viss kārtībā, bez stresa. Tātad dabīgais sazemējums 4 ohmi. Kā jārīkojas ar cietušo, kurš guvis elektrotraumu līdz ātrās palīdzības atbraukšanai? B. Tieši tā, pareiza atbilde ir B. Kuru no drošības zīmēm ir jābūt apzīmētam elektrosadales skapim? Man liekas, tas ir diezgan vienkāršs jautājums. Jā, A. A. Kā pareizi atbrīvot cietušo, kurš ir pieķēries strāvu nesošajām daļām ar spriegumu līdz 1000 voltiem? Nebūs D. Visas iepriekš minētās atbildes. Tieši tā. Kā pareizi jāveido radiostacijas sazemēšana? Arī bija mums
B ne mazāk uz šķērsgriezuma, ne mazāk kā +1 kvadrātmilimetrs. Kādu prefiksu sākas Latvijas radioamatieru staciju izsaukuma signāli? Janki Lima, nav ko teikt kavēties. Kurš grib nolasīt fonētisku alfabētu? Nu, droši. Es jau pagājušais noslēgu, kāds cits pacenšos. Nu jā, iespēja patrenēties būs. Droši. Nu, neviena brīvprātīgā? Vai man dzird? Jā, varu, jā. Jā, droši. Nu, kurš tur kasīts bija laikam? Vai? Jā, ne, es atvainojos mikrofonu pārbaudīt, viņš tā nestrādāja. Jā, tad Janki Līma, Eko Sierra Delta. Eko Sierra Delta, pilnīgi pareizi. Ļoti labs ir mašīnas numurzīmes, vai kas brauc, ļoti labi arī piemērs, jā. Man liekas, es nezinu, stāstīju vai nestāstīju. Kad es mācījos ar fonētisku alfabētu, bija tā, kad man puika pirms skolas vecuma bija, un braucot mašīnā vienmēr kaut kādu spēli vajadzēja spēlēt, lai tā braukšana nebūtu tik garlaicīga. Un tad bija tā, kad viņš man tur sauca burtus, man nācās viņam fonētiskā alfabētā teikt, bet tad mēs jau sākām pāriet uz ceļa zīmēm, pāriet uz mašīnu numurzīmēm un uz visu kaut ko, līdz ar to, jā, tas ļoti ātri trenējas tādā veidā. Tā, CQDX, to mēs jau runājām, tātad tas ir Cits kontinents. cits kontinents, tālie sakari. Ko nozīmē QRZ? Kas man izsauc? Kurš man izsauca? Kā jūs atbildēsiet citam izsaukuma signālam? Kurš ir Lima Janki un jūs esat Janki Lima? Te būs B. Jā. Kādu saunu joslu lietojam frekvencēs zem 10 MHz? Būs apakšējo, bet ja ir virs 10, tad ir augšējo. Mālacis, ļoti labi to sanāk. Kura no zemāk vienētajām darbībām ir galvenā pirms kopēja izsaukuma raidīšanas? Tas mums jau arī bija, tātad pārliecināmies, vai frekvence ir brīva. Ko Q kodā nozīmē QSO? To es jums iepriekšreiz pastāstīju. A. Ko nozīmē 5.9 ziņojumā? Ļoti labi saprotams un spēcīgs signāls. Spēcīgs signāls, tieši tā. Ko nozīmē saīsinājums SSB, to mēs jau arī redzējām. Tātad single sideband, jeb viena sānu joslas modulācija, nav ko kavēties. Kura no sekojošām kombinācijām nav Latvijas radioamatieru izsaukuma signāls? C. Tieši tā, jo nav cipariņa, gluži tāpat kā iepriekšējais. Kādā nolūkā drīkst izmantot radioamatieru stacijas? Pilnīgi pareizi. Tie, kas ir pat čatu pavārē, beidzot čatu sāku redzēt. Tātad, jā, mēs drīkstam raidīt un runāties tikai par radiotehniskā satura ziņojumu no raidīšanu. Es ļoti atvainos, man tu dators beigsies, vienam ir klīti lādētāju. Tā, kādos no uzskaitītiem diapazoniem ir atļauts strādāt B kategorijas radioamatieriem? D, tieši tā. Vai radioamatieris drīkst lietot raidītāju, kura tehniskais tas jau mums arī bija? Tātad mēs drīkstam... Šeit ir A. Šeit ir jā, mēs drīkstam lietot raidītāju, kas ir rūpnieciski ražots un sekot, lai mēs raidītu tikai mums atļautajos diapazonos. Vai radioamatieris var saņemt sodu? Mēs it kā vienojāmies, ka var saņemt sodu atbilstoši administratīvo pārkāpumu kodeksam. Kādos gadījumos amatieru staciju drīkst nodibināt sakarus ar citu radioamatieru dienestu? To mēs jau arī runājām. Tie cilvēki dzīvībai draud briesmas. Kādus kodus vai šifrus drīkst izmantot amatieru trafikā? Šifrētos. Tikai vienīgi Q kodus, neko vairāk mēs nedrīkstam. Kādi dokumenti ir jāiesniedz, lai amatieris saņemtu amatieru radiostacijas ierīkošanas atļauju? B. Jā, es teiktu, ka B.
Iesniegums un eksaminācijas apliecības kopija. Kāda ir visaugstākā frekvence, kur atļauta B kategorijas radioamatieriem? C. No. C. Cik tas ir? 1,3 GHz. Tātad 2,4 GHz, pareizi? Es teiktu, ka terahertz ir gaismas diapazons arī varētu būt. Nē. Pats atveram. 1,3 ir augstākais, ko var B 23 centimetros. Tieši tam ir A. Tā. 70 centimetri. Nē. 23. Atveram tabulu un paskatāmies B kategoriju. Nu, atveram tabulu. C variants, 1300. Tieši tā, 1300. Tātad visi apskatījās, jā? Tātad 1300 tas ir 23 centimetri. 23 centimetri, 1,3 GHz. Jā. Kur tas links, ko es nosūtīju čatā, tur var apskatīties visu labu sadalījumus. Tas jau bija pirms tam sūtīts. Tieši tā. Nu, ok. Jautājumi? Man ir jautājumi, bet no A kategorijas. Sākas tur savā kategoriju. Nu, šauj. Tā, pagaisi, paskatīšos, cik mēs fiks esam izņēmuši cauri. Mēs esam izņēmuši... Kur tas loks noiet? Tad mums ir izņemti jau 1, 2, 3, 4. Palika mums 1, 2, 3, 4, 5 uz 2 nodarbībām. Ok. Kad mēs to vienu lieku paņemsim nākošu nedēļu vai šonedēļ? Nākošu nedēļu. Tad būs Gunārs, tur stāstīs par visu elektroniku, visu detaļās, sīki un smalki. Okay. Droši vien Matīs pieslēgsies, un tad būs vispār mums bauma. Un tad varēs uzdot visus jautājumus, un mēs varēsim stūrītī klusiņām tēju dzert un sarkt, un neviens neredzēs. Kāds muļķis mēs sastāstījām. Jā, tātad, nu, kāds tev bija jautājums no kategorijas? Kristap? No 5. piemēra pats pēdējais jautājums. Ja, nu, viņš ir diezgan pagaršs, ja var uzslēgt. Viņas tādu jautājumu uzdosi, uz kuru pat es varbūt nemācēšu atbildēt. 5. piemērs. Kurš? Pats pēdējais. Saskaņā ar kādiem noteikumiem radioamatīris drīkst raidīt no kuģa neitrālajos ūdeņos. Saskaņā Latvijas radiostacijas, kā radioamatīra apliecības, saskaņā radioamatīra radiostacijas būvēšanas. Es saku, ka ir B atbildi, bet es vienkārši gribu pārliecināties, vai man ir taisnība. Nu, Latvijas tātad radioamatīra mūsu tajā likumā ir atrunāts, kad mēs drīkstam raidīt starptautiskajos. Tur bija atrunāt taču. Es tik sapratu, ka varēja ar A kategoriju no kapteiņa atļaut, bet kā tur bija tālāk? Un viss ar to arī paliek. Nu, pat ar izslēgšanas metodī GDSSM noteikumi garām. Atbilstoši geogrāfiski tuvākās valsts noteikumiem arī nebūs. Tad ir vai nu viens vai nu otrs. Nu jā, tāpēc es nevaru saprast A vai B, kurš ir pareizais. Man jau liekas, ka B. Bet tāpēc... Es varu pateikt, ka neviens no otrs, jo tie abi likumi ir mainījuši savus nosaukumus. Jau. Bet droši vien ir domāts B, jo tur ir pieminēts arī ITU frekvenču sadalījums. ITU frekvenču flāns arī jocīgi izklausās. Ja man liekas, ka... Nu jā, viņš pareizi ir, jo ITU reģionam var atšķirties frekvences, kurās notiek raidīšana. Pirmajam un otrajam reģionam ir joslas, kurās atšķirās mazliet, ko tu drīksti, kur raidīt. Un tāpēc šīs te B būs pareizi atbilde. Tev jāievēro, esot pirmajā reģionā un esot vai otrajā reģionā, tad mazliet atšķirās. Nu, droši vien šis jautājums kaut kā savādāk būs precīzāk noformulēts, tur jau bišķiņ mainās. Jā, bet tu B pareizā atbilde ir B, jā. Ok. Paldies. Viss, jā? Pagaidām, jā, gan jau būs vēl nākšā reizē. Ok, doki. Kādam jautājumi vēl kādi?
Piemēram, kāpēc nav pārgājuši uz attālināto eksāmenu nolikšanas iespējas valsts telefonu sakaļ? Nezinu. Es pajautāšu viņiem pirmdien, bet visdrīzāk tāpēc, lai cilvēki nešmauktos. Piemēram, elektriķiem jau arī, piemēram, to, lai noliktu C grupu, tas pat augstākā. Var caur attālināto internetu nolikt uz sadoku tīklos. Ir viņi. Man, kā reiz sanāk pirmdien, mēs esam no Latvijas radioamatieru līgas valde darba vizītē, būsim pilnā sastāvā elektronisko sakaru direkcijā. Viņi mūs uzaicinājuši. Es uzdošu šo jautājumu, kāpēc gan ne. Manā skatījumā arī varētu kaut kādu tehnisko risinājumu izdarīt, jo es arī piekrītu, ka pirmkārt darba dienās, otrkārt. Es zinu, kā arī man, ka es braucu no Daugavpils, tad tā ir vesela diena, kas tev ir tikai jāveltīs. Tie, kas tur tuvāk Rīgai, tiem tur viss mazliet vienkāršāk. Ja tu brauc no Daugavpils, no Liepājas, Ventspils. Ir tā kā ir. Jā. Nevar būt, tur laikam kāds roku pacēls, nebūs godīgi. Kurš pacēlēs? Neredz? Redzu, Kasīcis. Jā, Kasīcis. Jā. Jautājums par to eksāmenu, vai kad pildi jautājumus, vai viņiem var atgriezties atpakaļ vai nē? Tā kā vai tev uzreiz jāsniedz atbildi? Tur ir tā, ka tu atbildi uz visiem jautājumiem, tad, kad uz visiem atbildējies esi jautājumiem, tu vēlreiz vari viņiem iet cauri, un tad, kad tu pašās beigās, kad esi pārliecināts, ka viss ir kārtībā, tu spied pabeigt testu, un tikai tad ir viss ieskaitās. Kamēr nenospiedi pabeigt testu, tu vari labot iepriekšējos jautājumus. Super, paldies. Jā, Imant? Jā, man vairāk ne jautājums, bet tāds komentārs citiem arī zināšanai. Pa cik tur daži tie jautājumi bija par to administratīvo atbildību. Vienkārši, lai nemulstu cilvēki administratīvu pārkāpumu kodeks 5 gadus jau neeksistē. Elektronisko sakaru likums. Jā, tieši tā. Tas ir tas, par ko arī tu teici, ka tie likumi ir tādi bišķi novecojuši. Jā, pilnīgi pareizi pateici, elektronisko administratīvu pārkāpumu kodeksa kā tāda nav. Tagad ir savādāk atbildība nosakās, bet jā. To es viņiem esmu darījis zināmu, bet es nezinu, vai viņi to ir palabojuši. Bet vienkārši jūtaties pārliecināti par sevi, par savām atbildēm un viss būs kārtībā. Tā, Uldis, jautājums. Es gribēju pajautāt, cik ilgs ir tas eksāmens? Cik laiks? Laikam nebija kaut kāds stunda vai 40 minūtes. Viena stunda ir veltīta eksāmenām. Stunda bija, bet principā tā stunda. Vairāk nekā pietiekoši. Tur 20 minūtes. Paši redzat, kāds jautājums, tur 20 minūtēs var pilnīgi viņu pabeigt. Bet es neiesaku nevienam steigties arī dēļ savus steigs uz vienkārši vienu elementāru jautājumu pieļauju kļūdu, ka neiesaku steigties. To gan nevajag, bet jā, tādā ziņā, ka arī nevajag to stundu sēdēties, es visu izpildījuši. Jāni, beidzot arī tava kārta. Jā, paldies. Arī pirmdienas varbūt tā diskusijai pie viena. Šķiet, CSDD ir diezgan labi norealizējis šo te eksāmenu apgūves procesu ar šo te online platformu. Būtībā viņi, kā valsts iestādē varētu pat vienkārši pajautāt, savākt šo te, kodu, un nohostēt tur, kur viņi hostē visu, salikt iekšā pareizos jautājumus un atbildes ar bildītēm, un man šķiet, ka tas arī, labi, tur varbūt ir viens risks, ka tas uz iekalšanu aiziet, bet, arī tās ir kaut kādā ziņā zināšanas, un, jā, tā kā, tas tāds ceļam aizēja vienkārši. Jā, tieši tā, tad viens no jautājumiem arī bija tāds, jo nākošu pirmdien mēs jums iedosim mūsu izveidoto testiņu. Viņš tāds bišķi smiekli, tāds vienkāršāks, cik ir to jautājumu tik ir. Līdz pirmdienai mēs viņu savedīsim kārtībā, varēsiet arī patestēt. Mēs esam arī uztaisījuši, Matīs ir uztaisījis, tā kā tur būs arī varēsiet patestēt. Jā, bet tā ir pilnīgi pareiza doma, jā. Vēl Jānis, cits Jānis. Jā, Jāni. Droši. Jā, ja varbūt nepieminējāt, bija arī elektroniskajos sakaros, ir 26. februārī ir tas seminārs radioamatieriem topošajiem, tur par 45 eiro ir rakstīts, ka būs opcija to eksāmenu izmēģināt. Tā kā, ja kurš tiek, varbūt, tad jā, laba iespēja. Jā, 2 reizes es jau esmu to teicis, varu atkārtot vēlreiz. Tad 26. viņiem ir šis te viņu seminārs, tad tur arī var klātienēt tiem viņu
inspektētājiem uzdot kaut kādus jautājumus, kas un kā. Un viens no tādiem plusiņiem, kas ir, ka viņi ļauj šo testu arī pašiem jums reikināt tur neskaitāmu reižu, tātad cik jūs tur sēdēsiet un to testu varēsiet zināt un kā saka, patrenēties. Tā, ka ir iespēja gan finansiāli, gan laika ziņā iesaku pamēģināt, droši varat to izdarīt, būsiet tikai ieguvēji. Čatā raksta, ka jau izpārdots jau viss. Nu, tad nokavējām, jā, tad ir tā kā, jā. Nu, ja kāds netiek, var savējo pa dārgāku naudu ietirgot, jā. Tu jau arī nokriti, jā? Ok. Kasītis, jā? Jā, ja eksāmenis notiek 1 stundu, tad sanāk pēc viņu laikiem, kā viņi tās grupas sadalīja, tad, ka nākamais jau tev aiz muguras stāv. Jo tur precīzi pirmā grupa un otrā stundai atšķirība. Pēc pieredzes ir tā, ka nav stundu, tur minūtes 40 maksimums visi ir pabeiguši, tur tās 20 minūtes, tur, kā saka, čiliņā, tur nekādu problēmu. Pārbaudīt atbildes, bet ilgi. Nē, viss ir uzreiz datorā, uzreiz atbildi ir nokārtots vai nav nokārtots. Nē, es domāju, tos jautājumus, kurus tu pārliecināts pēdējo pusi sēdi pie tā jautājumu un blendziņā. Blendziņu un gaidu, vai viņš pateiks, ka viņš ir pareizs vai nav. Tas gan. Jā, Ugo. Jā, Ugo, roku pacēli. Pazuda. Ugo. Labi, Ugo pazudis kaut kur. Varbūt kādam vēl jautājumi ir? Mikrofons neiet. Gadās. Tā, kur te man čats palika? 4 gadus atpakaļ ar birokrātiem runājam par eksamināciju klātienē un attālināt, bet atbilde bija tāda, ka, ja tavs lēmums nezināšana nogalinās kādu, tad var arī attālināt. Nemāku komentēt? Komentēt var tā, apmēram, es liktu tādos tīklu sprieguma aktīvos darbi, eksāmeni. Tur arī piedāvāja attālināt. Tas ir vēl bīstamāk nekā radiomatīvas. Bet praktiskās nodarbības gan bija uz vietnietiem mācības centrā, apmācībiem. Un tā es palīdzētu to. Vai nogalinās, vai nenogalinās. Skatīsimies, ko mēs tur runāsim, kā mums tur izdosies, neizdosies kaut ko sarunāt. Bet, jā, es piekrītu, ka ir tāds izaicinājums doties uz Rīgu. Tie sevišķi tiem, kas nav rīdzinieki, varbūt tie, kas rīdzinieki mazliet vienkāršāk ir. Bet, jā, tā ir tāda problēmiņa. Nav jau līdz šim bijis, man liekas, liela vajadzība par to domāt, jo to cilvēku, kas kārtoja, bija ļoti maz un, lai tam ieguldītos un veidot kaut kādu sistēmu, lai varētu kārtot attālināt, tas prasa līdzekļus. Un, ja nav tā pieprasījuma, tad īsti es neredzēju, kāpēc viņi bija strādāt. Šoreiz vienkārši ir tāds, nebijis gadījums. Savā tā mēs diezgan padaudz. Jā, Arniks 10, lūdzu. Jā, roku pacēli. Arnik. Jā, dzirdu? Jā, tagad dzirdu. Tur ir jautājums tāds, es zinu to rajonu eksportu 5. Kur mašīnu vispār var nolikt? Ļoti labs jautājums, uz kuru es vienmēr, braucot uz turieni, ļoti ilgi domāju un nevaru saprast. Tātad tur apkārtējās ielās ir maksas stāvvietas Rīgas satiksmes, mēģināt tur kaut kur apkārtā jēkai. Tajās pieguļošajās mazajās ieliņās var mēģināt kaut ko noparkot. Bet tas ir izaicinoši. To es to viennozīmīgi varu pateikt. Es varu piebilst to, ka vismaz agrāk varēja Andreja ostā turpat pāri nolikt, bija ļoti daudz vietas. Es nezinu, kā tagad Andreja ostas ir zona. Tā ir zona. Jā, zona, bet par naudiņu, protams. Ok. Visdrīzāk es centīšos pats būt tajā eksāmenā. Man arī šis jautājums būs ļoti aktuāls, kā vienmēr. Jā, Kristap, roka pacelta. Tikai tīrais interesi, kāds ir bijis lielākais, kas ir pieteikties uz eksāmenu vienā dienā? 2 grupas, man liekas, bija 16 cilvēki. Kaut kā tā bija. Jā, mēs jau esam pārspējuši jau. Viennozīmīgi. Jā, Jāni. Jā, es arī laikam vairāk, nezinu, jautājums, komentārs par to skaitu, cik daudz un cik regulāri varētu tas skaits būt turpmāk uz šādu veidu eksāmeniem.
Bet, zini, kā arī es pabeigšu to jautājumu. Tā doma tāda, vai šobrīd Meškor un Meštastika, visa šī te, viegli pieejamā un tāds teiksim, vienkārši entry points, jā, kur cilvēki ātri iepazīst šo te radiosakaru burvību, un tad, arī pakāpeniski aug to interesantu skaits, kas varētu uz šo te jau nākamo pakāpienu mēģināt kāpties. Tieši tā, kāpēc ne? Bet arī tā, ka mēs šo kursu sākām, tas bija pagājušā gada janvāris, februāris laikam. Arī kā reiz mēnesis pirms marta, tad šis kurs uzsākās. Toreiz mēs bijām tur arī izsludinājuši, tur laikam bija kaut kādi knapi 10 cilvēki savākušies. Un pamazām redzu, ka mēs esam izauguši līdz jau cik tu pieņem kaut cik tādam vērā ņemamam apjomam, ņemot vērā, ka ne arī Juris, ne arī kā pārējie radioamatieri neesam, mēs tur nekādi super instruktori vai tur super fizikas vai kaut kas vienkārši. Mēs dalāmies ar savu pieredzi un ar to, kā mēs tos jautājumus redzam, varbūt pareizi vai nepareizi, bet no otras puses tas vismaz kaut kāda informācija ir, jo tad, kad es gatavojos eksāmenam, man bija pilnīgs šoks, tāpēc, ka es paņēmu šos te biļetes un es sapratu, ka vai es tiešām gribu kļūt par radioamatieri, jo tā pirmā daļa man vienkārši uzspridzināja smadzeni, un es nesapratu, domāju, nav jēgas braukt, bet beigās, tā kā es to nokārtoju, es sapratu, ka ok, laikam ir kaut kas tāds, kā es varu palīdzēt citiem pārvarēt. Tāpēc, tad, kad pabeigsiet jūs, es ļoti ceru, ka kādu no jums mēs arī sagaidīsim šeit, kā cilvēku, kurš mums varētu palīdzēt arī citus radioamatierus mācīt un stāstīt par radioamatierismu un palīdzēt. Jā, es arī principā šajā laikā pirms gada pats mācījos. Es nezināju, ka ir kursi, es nezināju, ka ir radioamatieru līga. Es zināju, ka ir radioamatieru līga, bet nezināju, ka ir kursi. Un vienkārši pats kā mācēju, tā mācījos. Tai B kategorijai, aizgāju uz to eksāmenu, aizgāju uz semināru, un tad, principā, seminārā es arī pieteikumu uzrakstīju. Jo es vēl nebiju pārliecināts, vai es vispār kaut ko zinu, bet tad izskatījās, ka tas testa eksāmens izgāja tīri labi un pieteicos un aizgāja. Tā kā, var iemācīties arī bez kursiem. Nav tik traki. Tā kā, jā, neesam mēs ninzas, guru. Ir daudz, kad jūs noteikti nokārtosiet eksāmenu, jūs sastapsiet cilvēkus, kas ir vienkārši enciklopēdijas un rēķina vienkārši visu galvā un var pastāstīt, izskaidrot šīs lietas ļoti detalizēti un dziļi, bet, kā mākam, to mēs darām, tā kā ņemat pa labu. Jā, un paturpinot Jāņa atbildi, tad tās nav tik būtiski Meškorē. Ir cilvēki, kas ar rokas stacijām ir iegūši to te vēlmi mācīties un par radioamatierismu un kļūt par radioamatieriem. Ir cilvēki, kas kaut ko ir sākuši darīt ar kaut kādiem gigaherciem, kas aitīšņiki ir tā, ka tur punkts radio relēs un vispārējais. Tas radioamatierisms ir tik plašs un tik liels, ka tur, kā kur kāds nonāk, tas ir katrs ir, kā saka, burvīgs stāsts un burvīgs ceļš. Un Meškora ir ļoti tāds, pareizi tu saki, tāds cilvēku, tāds parasto cilvēku, tāds ļoti tāds pieejams risinājums, kurā kaut ko sāk darīt, bet ne tikai Meškora, arī ļoti daudz citu ir tas pats rokas stacijas 2 metri un vispārējais, kur var sākt klausīties un skatīties un pētīt un tajā visā. Jā, Jāni. Es runāju par to pašu Meškoru, varu pateikt, ka man liekas, tur arī apakšā ir tāds mazliet misijas moments, jo tomēr mēs runājam par alternatīvu sakaru kanālu, salīdzinoši visiem pieejam, man joprojām gribās uzsvērt. Visiem pieejam, bet jā, tieši tā, un arī, ja tu būsi Īsviļņos, tad to alternatīvais sakaru kanāls būs arī tava raidstacija, un tur būs ne tikai Latvijas, un tur arī būs vispārējais. Kā piemērs ir, bišķi pareklamēt varu arī mēs kā Latvijas radioamatieru līga esam arī izveidojuši tādu programmu STAR, kas ir alternatīvie sakari, tad sadarbojoties ar dažādām valsts institūcijām, mēs piedalāmies kopējās mācībās ar viņiem un palīdzam realizēt alternatīvos sakarus ar tādu domu, ja pēkšņi plīst visu un nepaliek nekas, tad radioamatieris ir tas, kurš var nodibināt sakarus, iedodiet viņam tikai 12 voltu akumulātoru, raidstaciju un vada gabalu, un viņš dabūs sakarus ar citu kontinentu un varēs ziņas nodot ne tikai pa Latviju. Tā ka tas ir tas, pie kā mēs strādājam, un pareizi tā ir mūsu misija un mūsu apziņa, ko mēs arī mēģinām realizēt. Paldies. Jā.
Par to ārkārtas sakariem arī Latvijas radioamatīru līgas mājaslapā, man liekas, mēs vēl nepaspēju ielikt, neatceros, tagad jāpaskatās. Bet jā, var papētīt arī šo te, tur arī ļoti interesanti. Tā, kāds tur vēl bija, kaut kas čatā kaut ko raksta, vai man liekas, tā, ik pa laikam aktualizē radioamatīru certifikātu esamību ārvalstu jahtu ostās. Var smuki atrauties, var vienu dienu kursiem noklausīties. Tur, man liekas, tie, kas tur mācās tās jahtas, viņiem tur ir kaut kāds atsevišķs kurs, bet viņi vairāk uz to meritējumu, tātad, kas uz tām jūras lietām attiecas, kā tu pareizi, kurās frekvencēs, kur raidīt. Tur jau speciāli, man liekas, tas diez vai būs radioamatīri. Nē, tas nav radioamatīrs. Tas ir specifisks. Es kaut kur tādu kursu redzēju arī. Jo viņiem ir sanāk, ka viņam obligāti jābūt ir noklausītam un nodotai ieskaitēji vai kā tur, lai viņš tur varētu komunicēt ar dispečeriem. Kas tur, laikam ne dispečeri skaitās. Neesmu jūrnieks, bet, jā. Domās, ka tāpat kā pilotiem arī tieši tas pats ir stāsts. Bet, radioamatieris, es domāju, mierīgi to nokārtot, bez emocijām un bez pūlēm. Vēl kādi jautājumi? Ok, ja jautājumu nav, tad nākamā tikšanās reize mums ir nākamā nedēļa noslēguma nedēļa, tātad pēdējie 2 bloki. Tātad pirmdien 19.00 un piekdien 19.00 noslēgsim. Tad tas plāns ir apmēram tāds, tad par nākošo nedēļu izņemsim pēdējās biļetes, kas mums ir palikušas. Vēlreiz izrunāsim, sagatavosimies, pārunāsim morāli, nobriedīsim eksāmenu. Tad jūs dodaties uz eksāmenu, un pēc eksāmena mēs ar jums tiksimies vēl vienu reizi, kurā tad mēs jums novadīsim vēl vienu nodarbību. Ko tad tagad darīt, kad jūs esat kļuvuši par radioamatieriem? Tad būs atsevišķas prezentācijas par aizstaciju izvēlēm, par visām logbookiem un visu pārējo, kā jums pareizi tālāk darīt. Jā, jautājums ir, redzu. Jā, es tikai tā atgādinājumam, tur jautājumos bija arī par apaļo galdu, tad rītdien vai tā SDR kaut vai var 9:00 paklausīties apaļo galdu. Kāds klausījās pagājušo sestdienu? Klausījos, jā. Tad iesaku, tā kā, ja varat piecelties, protams. Protams, un tas man parasti ir milzīga problēma piecelties. Pagājušo sestdienu es piecēlos, šo sestdienu es būšu jau ceļā uz Rīgu, tiemžēl šo sestdienu es nebūšu tā. Bet jā, pagājušo stacijā kaut kuram jau ir ceļā, neko sev, cilvēki jūs gan ātri visu izdarāt. Ir arī citi Latvijas galdi uz citām frekvencēm, nē, tad tā frekvence viņi ir tāda palielam viena, un tur nav tikai tas, ka sestdienās tiekās 9:00, ir arī 1:00. Ik pa laikam tur kāds pieiet, piesakās, un ja kāds ir uz tās frekvences, tad tur parunājas. Aikomam, kā man ir tieši tāda paša, es tikko tādu pašu nopirku. Kuram tāda nav, tad jautājums tagad radīsies. Tev arī ir? Jā. Labi, tā man nav vienīgā šobrīd, tā man ir tā kā tā pēdējā, bet... Jā, pēdējā. Nav pēdējā, tā man ir vidējā. Man ir vēl pēdējāk. Jā, stacija liels pluss ir tas, ka viņa uzreiz ir gatava darbam, remonta darbam. Tas viņai ir milzīgs pluss. Tieši tā. Es arī tikko tādu Ziemassvētku dāvanu sev uztaisīju. Tieši tā. Tā. Paņēmu aizdevumu. Bez komentāriem. Vai 2,7 metri ir arī cilvēki, protams. Tas, pie kā mēs tagad strādājam, ir intensīvi izvēršam arī kā Latvijas radioamatieru līgā DMR tīklu, bet ir arī ļoti daudz vienkārši radioamatieri, kur izveidojuši salikuši savus retranslātorus. Rīga, Valmiera, Cēsis, Māļos ir retranslātors uz 2 metriem analogais. Tūņās Daugavpilī būs. Un jā, mēs viņu tad plānojam arī saslēgt tā, lai arī Daugavpilī viss retranslējas un varam runāties un gan ar Rīgu, gan ar Valmieru un visu pārēju. Bet Rīgā viennozīmīgi viss strādā, viss tur kā vajag. Un Jelgavā ir vēl arī, jā. Vēl uz tiem 2 metriem taču reiz mēnesī notiek kas aktivitātes arī. Jā, tur ir aktivitātes, jā, tur sacensības ir. Jā, no 145, 650 svētdienu vakaros ir 2 metros apaļais galds Rīgas repīterī. Tieši tā.
Jā, tā ka tur viss notiek dzīvība kūsā. Var, ja kādam ir kāda raidstacija, var ieslēgt un paklausīties. Raidīt nedrīkst vēl, bet paklausīties uzdrīkst. Man ir Jēzu, tāpēc domāju, vai ir jēga. Raidstacija ir viss kārtība, neko tur nevajag. Vai ir stacijas, kuras var dabūt par lētākiem orgāniem? Ir stacijas, kuras var dabūt par dārgākiem orgāniem. Tas bija jautājums. Pirms tam tur cik nieri maksā, bet man ir pārliecība, ka var dabūt arī lētāk. Es diezgan ilgi nostrādāju ar, principā, tagad noliku mazliet plauktā Šeigu G90. Es esmu fantastiski apmierināts ar to staciju. Es zinu, ka varbūt pieredzējušāki amatieri teiks, ka štruns vien ir, bet par to cenu viņa vienkārši iedod pilnīgi visu, ko tev vajag. Nezinu. Reiz, kā es kā pirmo biju paņēmis Kenwoodu 750, tīri balss sakariem dipoliņu uzstiepu un ilgu laiku, tīri kā pirmā stacija pa 300 €, es viņu nopirku fórumā, citiem radio amatieriem. Kā balss sakariem vispār perfekti derēja. Bet, tagad jau viss iet uz priekšu, mainās, un arī tās stacijas bišķi interesantākas ar waterfalliem un visu pārējo, ko jau tu sāc skatīties, ka tu gribi ar krāsainu displeju un visu pārējo, tad jau ir kā. Depils ir arī, gaidām arī tuliņās būs, neuztraucies, viss kārtībā. Meškori Daugavpilī tuliņās būs. Tātad, kādas reizes ieteikuma maksimums līdz 200 €. Jura teiktais, reklamētais Ksegu arī, kad es tajā summā, man liekas, viņš tiek iekšā. Lietots var būt, bet es neesmu redzējis, ka baigi daudz lietots viņus varētu nopirkt. Godīgi. Man noveicās, ka es savajā jaisu FT857 visu bāršanas bloku pa 250 € nopirku. Visādi var viņam gadīt. ir visi īsveļi 2 metri un 70 centimetri ideāls vērts. Jā, tā ka tur ir Latvijas radio amatieru mājaslapā ir saite uz fórumu. Tur droši tajā fórumā tur ik pa laikam uzpeld kāds kaut kādu staciju, kuram nomainīt. Vai arī gluži pretēji pieteikties, hei, es meklēju staciju, un varbūt kādam plauktā kaut kas stāv ar putekļiem noklājies, un viņš ir lielāko prieku, kādam viņu par sakarīgām naudiņām var atdot. Es ieteiktu to otro variantu paprasīt, jā. Jo Es tā arī darīju. Tā neparādās baigi daudz sludinājumu, bet paprasot vienmēr kādam ir kaut kas. Es esmu par retam arī ir. Varbūt ir saraksts ar galdiem un to laikiem. Tas galvenais apaļojas galds ir sestdienas 9, un tad, principā, katru dienu ir 1:00, ja es nekļūdos. Parasti bieži nepiedalos. Jā, vienos tur parasti pieslēdzās. Varbūt arī nepieslēdzās kādreiz. Jā, tur varbūt arī neviens nenovācis, varbūt kāds arī katrs novācis diezgan daudz. 230 € Ksegu, redz kā varētu būt. Кому привет? Коленьке привет. Labi, vēl kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, tad tiekamies pirmdien. Vēlreiz palūkšu nevilkt garumā ar pieteikumiem vēl uz elektroniskajiem sakariem. Kā saka, nevelkam garumā, lai nav tā, ka pēkšņi kāds tur paliek pār borta tikai tāpēc, ka nepaspējām laicīgi viņu apstrādāt. Bet jā, paldies tad un tiekamies pirmdien 19:00. Visiem jauku piekdienas vakaru, visiem 7:03.